Re, viss ēters ir te! Francijas prezidents Emmanuels Macrons solījis no nākamās pirmdienas atvērt mācību iestādes, ļaujot bērniem atgriezties skolās. Pret šo ieceru iepilst vairāku simtu pilsētu mēri, kritiķi norāda, ka nav iespējams tik ātri atsākt mācības, ievērojot visus piesardzības pasākumus un plašāk par to Anna Ūdra. Vairākus simtu pilsētu mēri atklātā vēstulē Francijas prezidentam Emmanuelam Macronam lūguši atlikt bērnu dārzu un skolu atvēršanu uz vēlāku laiku. Viņuprāt, mācību iestāžu darbības atsākšana jau pirmdien nav iespējama vai realistiska. Esot nepieciešams vairāk konsultāciju, lai izstrādātu vienotu rīcības protokolu, kas nodrošinātu, ka visi ievēro drošību un pasargātu skolēnus, kā arī darbiniekus no iespējamas inficēšanās ar bīstamo vīrusu. Tas ir risks veselībai. Esmu pārsteigts, ka valsts augstākās personas ir gatavs pakļaut riskam bērnus, vecākus un pašvaldību darbiniekus. Francijas premjerministrs Eduards Philips aizstāv prezidenta plānus ļaut bērniem atgriezties skolās, norādot, ka nespēja pilnvērtīgi mācīties un izmantot citus skolas pakalpojumus atstāj katastrofisku ietekmi uz neaizsargātākajiem bērniem un pusaudžiem, kuri mājās iespējams cieš no vardarbības vai kuru ģimenēm, piemēram, nav tik lieli ienākumi, lai nodrošinātu ikdienas maltītes. Vecāku domas ir dažādas. Vieni uz ierobežojumu mīkstināšanu raugās ar piesardzību, bet otri atklāja, ka labprāt ļautu bērniem doties uz skolu. Mēs neesam skolotāji. Bija grūti veikt viņu darbu un apgūt pedagoģijas iemaņas, lai mācītu mūsu pirmklasnieci. Uzskatu, ka viņai jāatgriežas pie saviem skolotājiem, kuri zina, ko dara. Nolēmām nogaidīt un redzēt, kas notiek ar vīrusu. Domājam, ka atgriezties skolā ir par agru. Gatavojoties mācību iestāžu atvēršanai, vairākās pilsētās sākt skolu dezinfekciju, lai nodrošinātu, ka tajās nav bīstamā vīrusa. Tiek pārbaudīti krēsli, galdi, rokturi un jebkuri citi priekšmeti, kuriem bērni pieskarsies, atsākot mācības. No pirmdienas Francijā durvis vērs arī vairāki mazumtirdzniecības veikali, kā arī atsāks kursēt sabiedriskais transports un cilvēkiem būs ļauts brīvāk pārvietoties. Obligāti gan būs jāvalkā aizsarga maskas. Anna Ūdra, Latvijas televīzija.